Par to, ko grib zināt katrs jaunietis. Sarunu platforma Cita domnīca. Dažreiz šķiet, ka tā jau ir ikdiena. Tas ir kļūst par kaut ko tādu, kam dažreiz vairs nepievērš uzmanību. Taču mani tas tracina, un kad padomāju par to vēl vairāk, man tas sāp. Ir vakars. Šovakar plānojam ar meitenēm iziet padejot. Pirms tam gribu izskriet kādu kilometru, lai sajūtu pirms ballītes labāk. Nu, jūs ziniet, kā tas ir. Apģērbos, eju skriet. Skrienu garām vietai, kur tiek apbūvēta māja. Man uzsvilpj un sauc pie sevis iesvīdušie mājas celtnieki. Es neko, izliekos, ka neredzu un skrienu tālāk. Galvā domāju. Kas tas ir? Jau atkal. Nu, tā kā sasvīdusi, netīra. Ai, neņemšu vērā. Atnāku mājās. Ieju Instagramā. Redzu jauns komentārs pie manas jaunākās bildes. Kāds puisis ierakstījis. Wow! Wood smash? Un vēl draugu ietagojis? Ok. Es gatavojos iziet šovakar ārā padējot vecrīgā ar meitenēm. Sātaisos, svārki, augstupēži kurpes, paskatos spogulī un domāju. Wow! Ok. Tā neko uzcirtusies. Dodamies uz klubu. Braucam ar taksi, izkāpjam ārā un nezināms ierēbis tēviņš nāk man klāt un saka. Hei, mazā! Mazā, ko tu šodien? Davāju es ar tevi! Mazā! Notirinos, neko nepasaku un eju tālāk. Ieju iekšā klubā. Gaidu pie bāra letes dzērienu. Blakus nostājas bars vīriešu. Nu, izskatās tā diezgan normāli, sportiski, bet iereibuši. Un viens no viņiem apliek roko plecu un saka. Klau, zini, tu izskatās tā kā ļoti seksīgi. Tā kā, redzi, reku, tur man ir draugs, jā? Tev ir obligāti, es tev saku obligāti ar viņu jāiepazīstās. Viņš tā kā ir tik forši, tā kā, Ar draudzenēm dejojas dance floor un blakus sāk dejot divi tipiņi. Viens no viņiem sāk bāsties virsū. Ar vienu uzkrītošāk, nu... Jūs taču visi pazīstat šo situāciju. Viņš uzšauj man pa dibenu. Es neko neizdaru, aizeju projām. Es jūtos ļoti pretīgi un es gribu braukt mājās. Vai viss, kas šovakar notika, man ir jāuztver kā komplimenti, vai tā ir seksuālā vardarbība? Otrā situācija. Strādāju bārā. Te ir forši. Nāk daudz jauniešu, atpūšas, ballējas. Es savukārt baudu foršo gaisotni. Ir sestdienas vakars, ap pusnakti. Bārā ienāk bariņš meiteņu, sieviešu, nu, vai nezinu, kā labāk nodefinēt. Bariņš pienāk pie bāra lecis man tuvāk, un viena no sievietēm pielietas pie manis nopēti no galvas līdz kājām, koķitējot, paskatās uz mani un saka. Es ņemšu pina kolada un tevi. Pārējās dzird, iesmējas un saka izsaukt. Uuuu! Es sajūtos nērti, it kā tas būtu kompliments. Man mājās gaida lieliskākā meitene, kādu jūs varat iedomāties, un man itin nemaz neinteresē bars iereibušas sievišķu. Turpinu strādāt. Cilvēku ir daudz. Laiks iet, un ik pa laikam šī sieviete uz mani skatās un sūta nepiedienīgus signālus. Neliekos, nezinis. Pulkstens tuvojas trijiem. Trijos parasti slēdzam bāru ciet. Bārā palikušas vien šīs tas sievietes. Pie sevis nodomāju. Trīs stundas apakaļ viņas... Jau bija manām ierēbušas, un tagad vēl pēc četriem kokteļiem alkohols asinīs ir krietni vairāk. Redzu, ka kompānija lēnām domā doties prom. Es arī sāku tīrīt bāru. Tad pēkšņi šī sieviete, kura jau iepriekš sūtīja man nepiedienīgus signālus, pienāk pie manis un saka. Nu, es jau tā kā redzu, ka tu slēdzies ciet, tad jau vakarā nāks ar mani. Es saku. Esmu aizņemts un neesmu ieinteresēts, paldies. Nu, bet beidz, tāda smukulīta kā tevi nevar laist garām. Es jau teicu, ka es esmu aizņemts. Paldies. Man prātā ir doma, ka negribas būt arī pārāk rūpjam. Taču šī sieviete jau ir sadusmojusies un saka. Zini ko? Es ļoti labi pazīstu tavu priekšnieku, un es panākšu to, ka tāds cilvēks kā tu nestrādās tik labā vietā, sīkais perdelis. Es sabīstos, pārmetu sev, ka esmu bijis pārāk rūpšs. Kompānija pamet bāru, un es pie sevis domāju. Vai
Man vēl būs darbs. Vai man vajadzēja koķetēt ar šo sievieti, lai es paturētu savu darbu? Vai mans priekšnieks man ticējis, ja es viņam teikšu, ka viņa man uzmācās? Vai man vajadzēja ļaut sevi aizskart, vai tomēr tā bija pret mani vērsta seksuālā vardarbība? Trešā situācija. Un noslēdzošā. Pirmā ballīte augstskolā. Esmu pavisam nesen pāraukusies no Cēsīm uz Rīgu. Mana patstāvīgā dzīve ir sākusies un ir forši. Šovakar ballīte notiek pie mana kursa biedra mājās. Esam iedzēruši un šeit ir arī daži otrā un trešā kursa studenti un arī daži vispār nepazīstami cilvēki. Ballējamies, lietojam alkoholu, nu kā jau visi. Atpūšamies. Ja godīgi kopš atbrauc uz Rīgu dzīvot, alkoholu sanāk lietot diezgan bieži. Bet nu tā dara visi. Uz mani nepārtraukti ballītē skatās šis nezināmais puisis. Pie sevis nodomāju. Dīvaini, bet nu okay. Mēs ar meitenēm dejojam, atpūšamies, viss ir forši. Es jūtos, kā sākus savu jauno dzīvi. Un šis nezināmais puisis, kurš uz mani skatījās, nu jau pienāk pie manis. Esmu iedzērusi jau mazliet vairāk, kā vajadzētu, ja godīgi. Taču man pašai alkohols ir beidzies. Un šis puisis man uzrunā. Es skatos, tev ir beidzies alkohols. Varbūt tev tuvēlēs manējo? Runājam. Es īsti neesmu interesēta, taču viņam ir alkohols un, ziniet, ballīte ir forša. Šis puisis uzaicina mani dejot. Man ir sajūta, ka it kā nevar viņam atteikt, tāpēc piekrītu. Kas gan tur slikts varētu būt? Vakars turpinās, visi jau ir pamatīgi iedzēruši. Pienāk brīdis, kad saprotu, ka man ir slikti. Aizēju uz tualeti un nu tālāk jau jūs paši saprotat. Izēju no tualetes un domāju. Pa daudz alkohols. Slikti. Ejot no tualetes, paraugu kādas istabas durvis. Vaļā. Ieju un iekrītu dīvānā. Aizmiegu. Saldi guļu un, ja godīgi, esmu totāli piedzērusies. Pēkšņi pamostos un tur viņš ir. Šis puisis, ar kuru kopā iedzērām un runājām, uz manis. Esmu izģērta. Un viņš saka. Tas taču bija tas, ko tu vēlējies. Vai ne? Vai es to gribēju un pati uz to provocēju, vai tā bija seksuālā vardarbība? Paldies! Tātad paldies Danielai studentei un Robertam Ralfam Kromānam par performansi. Un kā jau jūs tikko redzējāt, un ja esat kaut ko dzirdējuši par šo te diskusiju, tad zināt, ka tā ir par seksuālā vardarbību. Šīs te trīs performanses, kuras jūs tikko redzējāt, bija tāpēc, lai iedot tādu nelielu priekšstatu par to, ko mēs šodien runāsim, ceru, ka jums visiem ir skaidrs, un es domāju, ka, diemžēl, liela daļa no jums varētu arī kaut kādā ziņā relētot ar to, saprast, kaut kādā dzīves posmā būt saskārušies ar kādu no šīm situācijām, un sākumā es arī to, protams, iepazīstināšu ar sevi. Mans vārds ir Monika Martinso, un esmu 5LV sarunu platformas Cita domnīca producenta un vadītāja, un kāpēc mēs tieši šodien runājam par šādu tematu? Tāpēc, ka brīdī, kad mēs sākām veidot raidījumu Cita domnīca kopā ar komandu, mēs vienojāmies, mēs sev apsolījām to, ka mēs runāsim par svarīgiem tematiem, par kuriem mums šeit pietiekam daudz netiek runāts. Mēs gribējām runāt par tematiem, aktualizēt tos un parādīt plašākai sabiedrībai. Un raidījums šobrīd ir vasaras atvaļinājumā, un tieši tāpēc likās, ka lampa ir perfekta vieta, lai runāt par to, uzaicināt cilvēkus, satikt jūs visus. Tā kā paldies visiem, kas ir šeit ieradušies, lai klausītos. Un pastāstīšu to, ka šodien mēs nerunāsim par seksuālo vardarbību tādā smagākajā izpausmē, kuru varbūt jūs uzreiz iedomājaties brīdī, kad mēs pieminam seksuālo vardarbību. Es domāju, ka liela daļa iedomājas uzreiz izvarošanu, kas ir loģiski, jo tā ir smagākā izpausme. Tas ir tas, kas visbiežāk pamana, bet es domāju, ka mēs, un vispār tā sabiedrība ir, ka notiek kaut kas ļoti slikts, ļoti skaļš, tad tam visi pēkšņi pievērš uzmanību. Tas ir aktuāls, notiek kaut kas traģisks, un tikai tad visi par to domā. Un tieši tāpēc mēs šodien runāsim par seksuālo vardarbību, bet pieminēsim vairāk to, kas notiek ikdienā, par lietām, par kurām bieži vien nav drosmes runāt. Tie ir komentāri, tās ir piezīmes, tie ir pieskārieni. Tā ir seksuāla vardarbība, kura lielākā daļa nemaz neuztver kā seksuāla vardarbība. Un noteikti raidījumā jūs sapratīsiet vairāk, par ko es runāju. Un tātad es sākšu ar to, ka es iepazīstināšu ar šīs diskusijas viesiem.
Tātad ir ieradušies kopā ar mani diskutēt, palīdzēt atrisināt šo tēmu, pacelt to skaļāk. Trīs lieliski viesi, kā jūs zināt, bija gadīt četri, bet ir trīs, bet tas nekas lieliski. Pirmā no tiem ir Sindija Bokāne, sociālo tīklu eksperte, Instagram trenere, naktsklubu ballīšu rīkotāja. Un Sindija dalīsies pieredzē ar to, kā ir būt jaunai meitenei, kā ir būt jauno izskatīgai meitenei, kā ir rīkot naktsklubu ballīts arī, jo īstenībā man būtu interesanti uzzināt, vai eksistē tādi nerakstītie naktsklubu likumi, vai tā ir, vai ir lietas, kuras ir jādara atrodoties naktsklubos, par to mēs noteikti parunāsim. Paldies, Sindija, ka esi šeit. Tu līdz došu to mikrofonu. Otrā viešņa ir Paula Pērkone, RSU komunikācijas fakultātes maģistrantūras studente, kura, nu jau absolventi, pirms pāris dienām absolvēja, apsveic sev ar to. Tu maģistra darbu rakstīji tieši par sociālās kustības Me Too, jeb es arī, varbūt jūs atceraties, 17. Gadā pasauli pāršalcīja kurš šī kustība. Un Paula rakstīja maģistra darbu par to, kā šī kustība tika interpretēta sociāla mediju platformās Latvijā. Tā kā Paula palīdzēs labāk saprast teorētisko bāzi, ir veidojis pētījumu par šo tēmu, tāpēc ir ļoti nozīmīgi, ka tu esi šeit. Paldies tev. Un trešais viesis diskusijā ir Saint Robert, jeb Svētais Roberts. Izklausās ļoti nopietni. Roberts ir iepazīšanās koučs vīriešiem. Un Roberts dalīsies ar praksē iegūtajām zināšanām par sieviešu un vīriešu sastarpējām attiecībām, kā uzvedas sievietes, kā uzvedas vīrieši, kā vīriešiem vajadzētu uzvesties, varbūt tu pastāstīsi kādu ieteikumu mazliet. Iespējams, tu padalīsies ar jā un nē teoriju. Iespējams, tā ir ļoti interesanta teorija, varbūt Roberts atklās. Jā, Roberts noteikti piešķirs šai diskusijai vīriešu viedokli, un es ceru, ka klausītājos kādam no jums auditorija arī būs vīrieša viedoklis, ar kuru jūs labprāt dalītos. Pirmā lieta, ar ko es gribētu sākt, ir saprast, kas ir seksuālā vardarbība. To mēs arī rakstīsim tūlīt šeit uz tāfeles. Un uzreiz jautājums jums, viesi, kā jūs to interpretētu? No teorijas, jā, seksuālā vardarbība, viņai ir vairākas, ir dažādas formas. Viena no tām ir, jā, kā jau vispār vardarbība ir dažādas formas. Ir fiziskā vardarbība, ko mēs zinām ar sišanu, speršanu, jeb ko, kas raisa sāpes, fiziskas sāpes cilvēkam. Tad tā ir seksuālā vardarbība viena no formām. Tad, protams, tā ir emocionālā vardarbība. Jā, tā ir iebiedēšana, aizvainošana. Tad tam tālāk arī sako, protams, psiholoģiskā vardarbība, kā arī ekonomiskā vardarbība. Jā, šodien mēs runāsim par seksuālo vardarbību. Un tad viens no tiem aspektiem, protams, ir tā atrast robežu, kur ir seksuālā uzmākšanās un kas tad ir seksuālā vardarbība un kur ir šī robeža starp šīm divām lietām. Jā, to mēs noteikti arī meklēsim, ļoti skaļš mikrofons. Tātad es gribētu mazliet uzrakstīt dažas lietas, kuras iespējams saistās ar seksuālo vardarbību. Un es arī piecēlu vai Instagram sekotājiem uzrakstīju, ko tad šie cilvēki saprot ar seksuālo vardarbību. Un tur bija tādas lietas, kā visi seksuāli raksturu pieskārieni, izteicieni, kas tiek darīti, teikti bez manas piekrišanas, jebkāda fiziska vai psiholoģiska nelabvēlīga ietekmēšana, darbība, kam cilvēks nav pateicis jā. Es domāju, ka tas visiem ir skaidrs. Varbūt, Sindija, tu varētu ko papildināt. Tātad tās būs darbības? Jā, tātad pirmās mēs minam kā darbības. Kam nav pateikts jā. Jā. Es tieši šo vairāk ļoti arī pamanu īstenībā sociālos tīklos. Es vairāk esmu uzaicināt runāt tieši par ballītēm un tādām tēmām. To es arī darīšu. Bet ja mēs sākam ar to definīciju. Lai mēs saprastu, kas tas ir. Lai mēs saprastu, jā, kas tas ir. Tad jā, tā seksuālā vardarbība mums ir tad definēta šādos te veidos. Ļoti bieži internetā jaunas meitenes, izskatīgas meitenes arī saņem dažādas ziņas, DM, ziņas, vēstules. Protams, jautājums arī meitenēm, cik daudz viņas atļaujās rādīt. Ja viņas ir atkalinājušas savu ķermeni un ir saņēmuši šāds komentārs, protams, mēs varam pamatot domāt, ka tas ir izprovocēti. Taču jautājums paliek vietā, vai sabiedrībai būtu jāuzvedas tā, kā viņa uzvedas, vai būtu jāizsaka šādi visādi nepiedienīgi komentāri. Mhm. Seksuālā vardarbība ir arī komentāri internetā? Jā, pavisam noteikti. O, komentāri internetā un privātas ziņas. Nu, varētu rakstīt vienkārši DM, es domāju, ka sapratīs DM. Es atvainojos par savu rokrakstu. Izvarošana, protams, tā ir tā smagākā izpausme, par kuru mēs varam runāt. Bet bieži vien, es domāju, ka cilvēki nesaprot, ka par seksuālo vardarbību runā arī vairāk kā par tikai izvarošanu.
Es domāju, ka lielākā daļa uztver, ka tā ir izvarošana, bet cits termins un jēdziens tam visam nepiesaist. Starp citu, bija ļoti interesants viens iesūtīts komentārs no sekotāja, ka viņš bija uzrakstījis tieši tas, par ko mēs šobrīd runājam, ka tās ir darbības, kam nav pateikts jā, komentāri, pieskārieni. Viņš bija uzrakstījis tā, ka valoda, skatieni, attieksme un viss pārējais, kam nav burtiski fizisks, nav seksuālā vardarbība. Pietiek. Vai jūs tam piekrītat? Vai tas, kas nav burtiski fizisks un tas, kas nav kā izvarošana, vai tā nav seksuālā vardarbība? Kā jums šķiet? Mājam ar galvu. Vai tā ir seksuālā vardarbība, kad kāds izsaka komentāru uz ielas nepiedienīgi? Kad kāds ieraksta Instagramā nepiedienīgi komentāru? Kad kāds klubā pieskaras ušai pa dibenu vai, es nezinu, uzmācās un atļaujās iekāpt cita personīgajā telpā? Es domāju, ka tā visa ir seksuālā vardarbība. Un, jā, Paula, varbūt, ko tu savā pētījumā noskaidroji, kāds ir atšķirības starp seksuālā uzmākšanos, kas varbūt man nav skaidrs, man varbūt tā ir tā kā seksuālā uzmākšanās, seksuālā vardarbība, kāds ir tās atšķirības? Jā, tas ir tas, ko es ieskicēju no sākuma, ka cik cilvēki tik viedokļi, un katram šī seksuālā vardarbība ir, katram šī seksuālās vardarbības definīcija ir pilnīgi citādāka. Un, jebkurā gadījumā seksuāla vardarbība ir ļaunprātīga rīcība, kas tiek veikta bez otra piekrišanas. Un tad runa ir par šo piekrišanu. Vai jūs paši, Robert, mēs tev nepajautājam, ko tu domā, kas ir seksuālā vardarbība? Nu, noteikti skatīties uz kādu un klubā viņam iet padējot blakus, es absolūti to neuzskatu par seksuālā vardarbību. Gal galā tā ir klubu realitāte, ja kāds uzskata to par vardarbību, tad varbūt ir jāiet dzert ēju, nevis uz klubu. Tātad, ja es aizēju uz klubu, man ir jārēķinās ar to, ka man kāds pieskarsies. Atšķirībā no kā, zināt, nu, mēs varam, tā kā, ja mēs paņemam to izaicināšanas tēmu, piemēram, ja tu izties quote un quote pēdiņās hot, jā. Tā kā tad, meitene šeit, improvizācijā. Protams, tad automātiski, protams, kad viņa tā izstās, nevis jo viņa dod zaļo gaismu kādam izvarot sevi, bet viņa dod zaļo gaismu kādam uzsākt ar viņu sarunu. Kurā brīdī to uztver par vardarbību, es domāju, kurā nē. Nu, iedomājies, ka tev kaut kāds pilnīgi kreisais čalīts mēģina piebraukt, tu teiksi atšujies. Iedomājies, ka tev to sapņu vīrietis tiem mirklī izrāda uzmanību pēkšņi, nebūs vairs atšujies, un tam būs pozitīvs efekts, ka tu esi tā saģērbusies, un tad tu teiksi, o, tā nav vardarbība, so, kā zināt, ka, nu, tas ir atkarīgs no tā, kas tev pienāk un kas tev visu dara, nu, varbūt tev Brad Pitt klubā uzšaus pa dibenu, tomēr esi, oh, damn, this is good. Vai tas būtu pieklājīgi no Brad Pitta puses, ka viņš vienkārši randomā pienāk klāt un tagad uzšauj kādam pa dibenu? Nu, atkarīgs no kāda kluba. Protams, tas nebūtu pieklājīgi, taču ir jārēķinās, jā, es daļai piekrītu arī Robertam tieši par to, ka nu, mēs nevaram uzreiz teikt, ka klubā notiek kaut kādas vardarbības izpausmas, jā, tad jo tas kaut kā varētu būt sākt ierobežots ar laiku, bet ir varbūt atšķirība kaut kādās stadijās. Viens ir tas, ka mums ir skatiens, pieskāriens, uzšoja pa dibenu. Otrs ir tas, ko meitene atļauj ar sevi tālāk tieši darīt. Tā, jā, vai tā ir vēlama vai nevēlama rīcība. Un, ja es nevēlos, lai viņš man uzšauja pa dibenu, tad tā jau ir kā, tā tiek definēta kā seksuāla uzmākšanās. Ja man Brad Pitt uzšauja un es to vēlējos, tad es tam piekrītu. Kā to var zināt, ka tu to vēlējies vai nevēlējies? Viņš tā kā, viņam jāpajautā atļauj pirms viņš to dara? Nu, pareizā praksē, laikam būtu jāpajautā atļauj, jā. Bet dzīvē tas tā bieži nenotiek. Varbūt pirmais punkts, par ko padomāt, ir vai man pārkāpt otru robežu, vai man nepārkāpt otru robežu. Vai tas cilvēks man ir devis zaļo gaismu. Jā, esmu tieši tā. Man aizskart. Kā jūs pašas meitenes saskaraties iespējams ikdienā ar seksuālo vardarību? Vai esat saskārušās kaut kad, kad bijāt jaunāks, kad gājāt biežāk ārā? Varbūt, kā tad jūs saskārāties? Vai ir kāda pieredze no personīgās? Lai cik dīvains neizklausītos, rakstot darbu par seksuālo vardarbību, esmu neitrāla kā Šveice un neesmu piedzīvojusi to smagākajās formās. Bet rakstot darbu, atklājās daudz dažādas lietas, pētījuma daļu veicot. Intervējot tieši personas, kuras ir cietuši no seksuālās vardarbības. Kā daudzas lietas, un šī problēma vispār tiek uzskatīta par pašsaprotamu. Arī šī pati uzšaušana pa dibenu, kas man likās, nu es vienkārši padomātu klubā, tu esi muļķis. Nu, ko citu. Bet kad tu neko nedarīji. Bet es neko es tieši tā, es neko nedarīju. Vai arī tādas lietas, kā viens respondents
protams, visas intervijas ir anonīmas, un es neteikšu, kurš to ir teicis un kāds tika teikts un tā tālāk, bet viens respondents ir teicis, un tas tāds situācija no dzīves, ka es kā sievietes uzmanos naktī ejot pie ielu un ieliek roku kabatā, lai tvērtu pēc atslēgas, ja nu man pretī nāk kāds muļķis, un kurš man izdomās uzmākties, lai es varu ar to atslēgu viņam, nezinu, šaut pa seju vai durt rokā. Un tad tu tā aizdomies, domāju, jā, es tiešām, es arī tādu īstenībā daru uz ielas. Ja es eju pa tumšu vārtrūmi, man tiešām ir baila, un ja nu pretī man kāds nāk, vai arī bija ļoti labs piemērs no dzīves, kur ir sieviete bijusi lekcijā, un kur lektori ir jautājusi auditorijā, tā kā es jums tagad jautātu, ko jūs darat ikdienā, lai jūs izvērītos no izvarošanas. Un kur vīrieši, kas sēdēja auditorijā, protams, iespurdzās un teica, nu kādas muļķības, kāpēc man būtu jāuztraucās no kādas izvarošanas. Un tad sievietes, un tad šī lektore teica, jā, bet iedomājieties, meitenes ejot ballēties, viņas tiešām piedomā pie tā, ko viņas salk mugurā, lai nebūtu šādu nevēlamu precedentu tajā pašā klubā, lai nebūtu šī uzmākšanās, lai nebūtu, jā, tieši tā, nevēlamu precedentu, jā. Vai tikai meitenes un sievietes saskarās ar seksuālo vardarbību? Roberto, vai tu kādreiz esi saskāries ar seksuālo vardarbību? Es esmu saskāries ar ļoti, ļoti neatlīdīgiem WhatsApp ziņām. Bet, nu, ja mēs paņemam to pašu Anglijā, piemēram, tur reāli ir gadījumi, kad sazāļotas ir ne tikai sievietes, bet homoseksuāli vīrieši, sazāļojuši vīrieši, kur pamostās pludmalē akta vidū. Bet kas lielākoties to veids, Paula? Es zinu, ka tu tieši par šo arī veids pētījumu. Kur ir tie lielākie pārdarītāji procentuāli un kur cieši visvairāk? Jā, nu, pēc Labklājības ministrijas datiem, 18. Gadā veiktiem datiem, runāja tieši par, piemēram, vardarbību ģimenē, starp 800 gadījumiem, 97% gadījumu varmāk tomēr ir vīrietis. Tāpēc mēs varam runāt par to, nu, vairāk aktualizēt seksuālu vardarbību, kas tiek veikta pret sievieti. Taču mēs nevaram izslēgt vardarbību, kas tiek veikta arī pret vīrieti, jo tātad ir tieši šie 3%, kuros varmāk ir arī sieviete. Un mēs jau ar Moniku pirms tam runājām, ka runājot par tēmu seksuālā vardarbība, mums kaut kā automātiski ieslēdzās tas, ka tā tiek veikta pret sievieti. Taču, protams, ir feminisma termins, jēdziens, kurš tagad, kā jau trešajā feminisma vilnī, tiek piemērots saistībā ar abiem dzimumiem un ar dzimumu līdztiesību. Tāpēc mums šodien būtu forši runāt par abiem. Es domāju, ka mēs runāsim vairāk par cieņu, par robežu pārkāpšanu, nepārkāpšanu un tādām lietām, jā, skatoties uz abiem dzimumiem, skatoties uz dažādām situācijām. Un es gribētu arī parādīt kādu karti no tavu pētījumu, Paula, kur bija parādīta, es nezinu, vai jūs redzēsiet. Jā, tā būs karte, kas principā mani iedrošināja veikt šo pētījumu, jo tā ir Google Trends karte, 17.18. Gadā veikta, kur tiek parādīts tas, cik bieži hashtag MeToo tiek lietot sociālo mediju platformās. Un, jā, un šeit var redzēt, varbūt, es nezinu, vai to var redzēt, varbūt varēs kamerās pielikt vai kā citādāk. Es varbūt padošu apkārt, kāds var arī padot apkārt, jā, ka Baltijas valstīs šī aktivitāte ir super zema. Un lai vai kā mums liktos, jā, ka tas bija tāds trends, ka MeToo bija, un ka te, nu, viņš varbūt izbija, tad, principā, šī aktivitāte bija super zema, un Igaunija šajā kartē vispār netiek attēlota, atainota. Tātad mēs varam secināt to, ka Baltijas valstīs principā ir vēl uz ko tiekties. Nebija iesaista šajā te sociālajā kustībā MeToo, lai gan visu pasauli pāršals tiešām ļoti daudz skaļas atzīšanās. Kāpēc tā? Kāpēc tāprāt Latvijā cilvēki negribēja par to rakstīt un runāt vispār? Nu, interesanti. Atkal mēs Robertu pirms tam runājām, viņš teica, nē, kāpēc gan nē, jo MeToo bija aktīva Latvijā un vēl joprojām iespējams, ka ir. Bet interesanti bija tas, ka tad, kad es sāku meklēt publiskos ierakstus sociālo mediju platformās Facebook un Twitter, tad šie ieraksti bija tieši 100, kas ir, nu, manuprāt, ļoti, ļoti zems rādītājs. Un lielākoties 48% no tiem bija ļoti nievājoši negatīva rakstura, kur tie humori pilni, kas ir, jā, humori pilni sarkastiski, izsmejoši, kuros pasaka, nu, ko tu jūs tur meitenes vispār ņematies? Nu, par ko jūs vispār cepaties? Un visrakākais ir tas, ka arī plašsaziņas mēdī šo MeToo pavērs kā tādu izklaidējošu tematu. Tas nebija kā kaut kas nopietns, tas bija, jā, tāda lieta notiek, un mēs par to pasmiesimies varbūt vairāk. Un tieši tas arī varbūt atturēja cilvēkus iesaistīties, zinot to, ka viņi var dabūt pretriecienu, tā kā tādu sišanās pret veidzirnavām. Robert, ko tu domāji par šo kustību, par atklāšanos, par lietām, kuras tur sievietes rakstīja, par ko atzinās?
Es domāju, ka runāju salīdzinoši maz, un es negaidu, kad mēs Latvijā sāksim runāt, tāpēc, ka par to pašu mītu un par izvarošanas tēmu kā tādu, es esmu gan randiņos, gan vispār meitenēm ļoti daudz prasījis, hei, kas ir tavs stāsts, un, nu, aptuveni, es esmu prasījis daudz meitenēm šo jautājumu, un vairāk kā 50% pateica, ka vai nu ir bijušas izvarotas, vai ir bijis ļoti, ļoti tuvu. Tā kā es domāju, ka tas reālais rādītājs Latvijā ir daudz, daudz, daudz augstāks nekā mītu, jebkad varētu parādīt. Starp citu, interesants fakts. Es arī piecēlu vai Instagram sekotājiem uzdevu jautājumu, vai viņi jebkad ir saskārušies ar seksuālo vardarbību. Un tur bija atbilde. Citi, ja jūs skatāties citu domnīcu, jūs zināt, ka mums ir ekrāni parasti, tāpēc šodien mums nav ekrāni, tāpēc mums ir šādas lietas, ko pacelt un parādīt jums augšā. Tātad šeit ir ekrāna bildes, kur ir parādīts, ka es uzdevu Instagram, piecēlu Instagram sekotājiem jautājumu, vai jūs kad esat saskārušies ar seksuālo vardarbību, un 76% teica, ka nē, un 24%, ka jā. Bet tas parāda to, ka cilvēki nesaskarās iespējams ar to, bet vai tā ir taisnība, vai arī... Manuprāt, vaina ir tajā, ka neizprot. Ka neizprot vienkārši, kas ir šī seksuālā vardarbība. Ka nav izpratnes par to, ka ir tas jēdzieniski tiek jaukts ar kaut ko iespējams. To trakāko formu, viss uzreiz, kā jau tu pati minēji, viss uzreiz domā, o, oh, es neesmu izvarots tā, tad nē, es neesmu saskārusies ar seksuālo vardarbību. Jā, es piekrītu Paulē. Pavisam noteikti, manuprāt, vienkārši mūsu publika nav īpaši informēta par to, kas ir šī seksuālā vardarbība bez izvarošanas. Bet vai tā, jūsuprāt, ir problēma Latvijā, par to ir jārunā? Par to, kas ir seksuālā vardarbība bez izvarošanas vēl? Es domāju, ka noteikti par to var runāt vairāk. Iespējams, tas pat jau tagad ir mazliet tādā smalkākā terminā mūsdienās kļūs, jo mums ir ļoti lielā cieņā tieši otra cilvēka respektēšana, cieņas izrādīšana, un tā kā mēs arī sākumā nodefinējām, tā tad ir šie te nevēlamies skatieni vai kaut kādas uzmanības pievēršanas, un varbūt mēs pat varam to sākt tiešām celt tādā līmenī, ka tas jau ir tā kā, nu, kā jūs saka, tā kā smalki jau. Tas ir jau, nu, tā. Es arī domāju, ka vienkārši ir jāsāk no paša zemā, negribētu teikt no paša zemākā, bet tas ir jāsāk jau no bērnu dienām. Ir jāsāk ar izglītošanu, jo, ja mēs izglītosim jau no bērnu dienām to, kur ir robežas, kā jātiecās dzimumu pret dzimumu, kur ir cieņa, kur ir godbība, kur ir, jā, vienmēr cilvēt, tas viss sākas no izglītošanas. Robert, man interesē. Un, protams, ģimenes. Jā. Kur ir tavas robežas? Tu tik provokatīvi ienāc šajā diskusijā, tā kā es nevaru nepajautāt. Runājot par robežām, es domāju, ka viens ceļot tādas lietas kā mītu un izglītojot cilvēkus, tas ļoti populāri aizies sieviešu lokā, jo sievietes ir tās, kas no tā cieš. Tu to apzinies? Protams, un par ko iet runa, kāpēc viņas cieš, jo vīrieši ir neizglītoti un savādāk nemāk. Es tev varu iedot no savas industrijas elementāru piemēru, ir dažādi veidi, kā mācīt vīriešiem iepazīties uz ielām. Pieņemsim, ir cilvēki Latvijā, kas māca, tu ieraujot meiteni, kas tev patīk, iet viņai līdzi un ar viņu runāt. Man tas liekas ļoti, ļoti neadekvāti, jo iedomājieties, ka jums kaut kāds čalis sāk iet līdzi, un jums pirmā doma galvā ir, oh my god, kad viņš no manīm atšūsies. Tas, ko es vienmēr kā pirmo lietu mācu, ir vispirms apstādini meiteni un tikai tad runā. Nekad neej līdzi. Ja tu pieklāt stāvošajai meitenei, pasties, lai viņa nav stūrī, lai viņa vienmēr var aiziet prom tajā mirklī, kad viņa izvēlās ar tajiem nerunāt. Jo čaļi domā, ka viņi runās, ejot līdzi un beigās viņi iepatiksies. Ja? Nē, tā tas nenotiek. Tev ir jārunā, vīrietim ir jārunā pietiekami interesanti, pietiekami labi, lai viņa tā, kad ir apstādināta, aizmirstu, ka viņa skrien uz darbu, tikties ar draudzenēm, ka viņai ir nedod divas svarīgākā lieta, sievietes dzīvē manikīrs, ja? Seksist joks. Bet, nu, lai viņam ir jābūt tik labam, lai viņa aizmirstu, ka viņa kaut kur skrien, lai viņa gribētu parunāt ar šo vīrieti. Un es domāju, ka ļoti liela ietekme tam, kā tiek izglītoti vīrieši mūsu sabiedrībā par šo tēmu, ne tikai sievietes. Sievietes zina, ka tā ir problēma. Vīrieši staigā apkārt, piedod atvaino, gribot, nevar dabūt, un tad, kad viņi sprākst, tad, kad jau viņi ir visu vakaru pavadījuši meiteni, un viņi beigās pasaka, oj, nē, jā. Sievietes mūk. Tas ir briesmīgi, jā, jo tas ir briesmīgi. Es nezinu, vai viņi ir iedzēruši vai ko, kā viņi tur, nu, tu saproti, es vispār jau neuzskatu par seksuālā vardarbību, vienkārši tāpēc es runāju tikai par to keisu. Tāpēc viņi nonāk līdz tam, ka viņi ir tā izbesījušies, ka viņi ir nekompetenti, nezin, kā to darīt, un viņiem beigās varbūt stūbi skan, bet nu, nekas cits neatliek, pa pālim viņiem nenostrādāja kaut kāds filtrs viņas madzenēs vai, nu jā. Tad sanāk, ka
Problēma ir tāda, ka ir neizglītoti vīrieši. Daļa no problēmas. Kāda ir otra pusi problēmas? Mums, nu, zin kā saka, kad vīriešiem ir divas smadzenes pareizi. Ja? Gudrās un instinktīvās. Un es domāju, ka reizēm vīriešiem tās instinktīvās smadzenes ir tik tālu tie hormoni izdalījušies, ka viņi kaut ko nenokontrolē. Tas nekad nav piedodama nekādā situācijā, es uzskatu, bet viņi vienkārši to nenokontrolē. Un tas nekad nedrīkstētu notikt. B, kaut kādu iemeslu pēc viņi tika pavidinātas doma, ka būs. Bet tas nekad neattaisno neko, ko viņi izdara. Ja? Nu, tas neattaisno seksuālo vardarbību. Tas ir, ja? Es gribu mazliet pie šī pieķerties, jo ir tas, ka it kā tiek dot cerība, ka kaut kas būs, un tad notiek kaut kas traģisks, par ko jau pēc tam skaļāk var runāt, un tad tiek tā kā aizstāvēts šis tev pārdarītājs un nomēlnot šī te meitene, ka viņa pati ir tā kā provocējusi uz to. Ko jūs par to domājat? Neprot atteikt, nemāk pateikt nē. Un tā ir lieta, par kuru arī ir jādomā. Tātad noteikti svarīga lieta ir atcerēties sargāt sevi arī. Jo, diemžēl, lai arī nekad tas nav attaisnojums vienalga, nu, kaut vai tu piekrīti arī tiem 10 kokteļiem, un tu esi pilnīgi ierēbusi. Tāpat tas nav iemesls, tas nav jāvēl. Jā, tikai ir tāda sajūta, ka tas uz to velk, jo kaut kā vīrieši to izmanto kā tādu apzinātu gājienu, kā pievērst uzmanību klubā meitenēm. Un ir, protams, meitenes, kas to izmanto. Viņas izmanto viņa, to. Viņa jūtas atbildīgi atdarīt. Jā, viņa jūtas atbildīgi atdarīt. Tāpēc dažreiz pat ir, man ir bijuši tādas situācijas, kad mēs ar draudzinēm izdējam un mums uzsauc kokteļus, mums pat ir tā mazliet neērti tagad tos džekus atšūt. Jā, ko man tagad darīt? Jā, bet mēs tā kā gribam to bezmaksas kokteili. It kā pašas vainīgas nevajadzēja parakstīties, bet tagad jau, protams, skola ir iziet un nav nekādi vairs kokčiki pa velti, ja? Tāpēc es vienkārši atceros, es pati neesmu rīdzinies, esmu vispār arī no Dobeles, esmu dzimusi mazpilsētā, un man pirmā saskarsme klubos tāda tiešām arī bija, ka es aizēju, un man likās, wow, man uzsauc, kas nu būs, plāzēm nekas nenotika, bet varbūt arī smagā gadījuma. Robert, kā vīrieši uztver šādas signālus, kad meitene pieņem kokteili? Pirmām kārtām, es nedomāju, ka ir svarīgi, kā vīrieši uztver to. Ja vīrieši to uztver kā zaļo gaismu, turpināt visu vakaru, viņai maksāt dzērienus, nu, pašvainīgi ķeļi, nu, meitenēm patīk, ka viņai maksāt dzērienus, ved viņas vakariņās, ved viņas uz Maldīvu salām un visur citur, ja. Tas nenozīmē, ka jūs dabūsiet pretī to, ko jūs gribat, bet kā jau tu zini, ja mans darbs ir mācīt vīriešiem, ko darīt, so es jums uzreiz iedošu ļoti konkrētu padomu. Nopirkāt vienu kokteili, forši parunājāt. Liekās, ka meitene baigi pavilkās, ja? Ok, patestējiet, kā viņa pavilkās nevis uz sarunām, bet uz pieskārieniem. Ja? Ja jau viņai saruna patika, viņa it kā izliekā, nu, viss baigi patīk. Ja viņa būs tur tikai kokteļa dēļ, viņa neļaus sev pieskarties. Nopirkāt vēl vienu dzērienu. Obligāti. Ne vairāk kā divi dzērieni. Mainat bāru, mainat klubu. Ja viņi iet jums līdzi, ir vērts turpināt vakaru. Ja viņi neiet jums līdzi, viņi jūs izmanto. Turbūt meitene nevienā brīdī negribēja to, ko tu biji iedomājies, ka viņa grib. Tieši tā, un tajā mirklī viņa neļaus sev pieskarties. Nu, nezinu. Tas te atkal ir tas, ka meitenēm ir tas, kā jūs teicāt, ka ir baila pateikt nē, meitenes paliek pielaidīgākas. Tas, ko tu pats man teici, kad mēs runājām pirms šīs diskusijas, par to, ka es atvainojos, Latvijā sievietes ir diezgan viegli pieejams. Diemžēl tā ir, to Roberts ir secinājis 1400 sarunās vecrīgā, ka ar meitenēm Latvijā ir ļoti viegli sarunāties, un iemesls ir kāds? Tu esi gatavs to teikt? Jā. Nu, izmisums. Tāpēc, kad latviešu vīrieši lielākā daļa sēž Tinderī vai jebkurās citās aplikācijās, un vienīgais stāvoklis, kurā viņi ir gatavi parunāt ar meiteni, ir sadzērušies vecrīgā, un normāls čalis, kas, un, nu, iedomājieties, o čaļi, ja, vat, nu, rokas nav jāceļ, bet cik reizes šonedēļ jūs esat kaut kur ieraudzījuši uz ielas superīgi skaistu meiteni un padomājuši, varbūt pat padomājuši tik dziļi, jo jums tāpat neliekas realitāte, ka varētu pieiet un pateikt čau. Bet to neizdara. Jā, un tas ir tas izmisums, un tāpēc, tad, kad uzrodās kāds, kas nevis vienkārši kā idiots iet līdzi un atvainojot par lamāšanos ēterā, ja, kas vienkārši kā klauns iet līdzi un nevar atšūties, bet parādās tiešām adekvāts, normāls, sakarīgs čalis. Varbūt viņš tāds ir pēc dabas, varbūt viņš ir iemācījies. Nu, tas ir tāds retums Latvijā, kad meitene, viņa negribēs teikt nē, ļoti bieži. Jā, tā kā mēs
esam mazliet novirzījušies no tēmas par seksuālo vardarbību. Mēs esam vairāk ievirzījušies par tādu iepazīšanos tādā kontekstā, ka vīriešiem būtu jāmācās, iespējams, arī sievietēm jāmācās pateikt nē, jābūt drošākām, drosmīgākām, pašapzinīgākām. Kas pie viss šī ir, tad ir vainīgs? Es mēģināju saprast, kas ir vainīgs, kas to provocē. Mēs te izteicām tādas frāzes, ka tas varētu būt apģērbs, ka meitene varētu būt pārāk pikanti saģērbusies. Un es domāju, ka es gribētu izspēlēt vienu performansu, ja jūs esat gatavi. Tas būs diezgan pikanti arī. Mēs sagatavojam nelielu performansu, kurā mēs aicināsim divus improvizātors, divus performansu dalībniekus palīdzēt mums. Uzlikstot kāju šeit. Es gribētu uzsvērt to, ka šajā performansē nav svarīgi šie cilvēki. Tāpēc, Robert, varbūt tu var palīdzēt uzlikt acu apsējus. Tā, nē. Vai viņi uzliek vienu otram? Jā. Es gribēšu arī auditorijas palīdzību tajā brīdī, kad šī performansa tiks izspēlēta. Šajā, kā jau es minēju, šajā performansē mēs nekoncentrējamies šiem te konkrētajiem cilvēkiem, bet uz to performansu, ko viņi tagad mums parādīs. Tātad, jūs redzat šos abus cilvēkus, vienalga ejot pa ielu vai labāk vasaras balītē, principā vienalga, kurš no šiem cilvēkiem jūs izaicina vai motivē pateikt kādu komentāru vai kaut ko tādu, vai ir kāds no viņiem vispār motivē kaut ko pateikt? Jā vai nē? Jā vai jā. Nē? Kāds... Mājama galva, jā vai nē? Nu tā kā kaut kādu nepiedienīgu komentāru. Nu, man personīgi nē, jo viņi ir tā kā ziemas drēbēs gandrīz. Ok. Labi, novalkam jakas. Vai kāds no viņiem tagad izaicina izteikt kādu komentāru, piezīmi, uzsaucienu? Jā vai nē? Jā. Skaļāk? Jā. Es dzirdēju jā vai nē? Tātad jā un nē. Tātad daļai jā, daļai nē. Tātad jau daļai. Kurš no šiem te performansu dalībniekiem? No, tāpēc, ka jā. Kāpēc jā? Tāpēc, ka meitene ļoti skaisti izskatās, vilinoši izskatās, tāpēc, ka noteikti apakšveļa redzās, nu, tas kaut kādu intīmu pieskaņu piedod. Īsts jautājums visiem tiem, kas domā jā. Bet kādēļ jāsaka svešam cilvēkam, kurš iet garām pa ielu kaut kādi komentāri? Var padomāt, bet kāpēc svešam cilvēkam ir jāsaka? Nu jā, mēs vienkārši izspēlējam performansu, lai saprastu. Tas bija, tā kā nu, pārdomām jā. Jautājums tiem, kas šajā gadījumā teica jā. Tas ir tieši tas, ko mēs šajā diskusijā cenšamies nu, risināt. Kāpēc tādas piezīmes ir jāizsaka? Tieši tā. Labi, mēs turpinām. Novelkam nākamo apģērbu daļu. Vai tagad kāds no šiem cilvēkiem izaicina jūs vai motivē izteikt kādu komentāru vai padomāt kādu domu, ne tādu, kā vajadzētu piedienīgi, vai tagad ir kaut kādas citas sajūtas vai kaut kas ir mainījies, jā vai nē? Jūs varētu izteikt kādam no šiem cilvēkiem komentāru klubā, ja viņš šāds te dejot, vai es nezinu, vienalga tā var dejot par klubā. Labi, novelkam pēdējo apģērbu gabalu. Vai kāds no viņiem tagad izaicina? Viņi gandrīz ir tagad apakšveļā, jau tulīt jau gandrīz izģērbšies. Vai kāds no viņiem tagad izaicina jūs? Jā vai nē? Sakiet skaļi. Izskatās, ka viss ir mēmi. Un saka jā. Nē, mums ir nē. Ir arī nē? Jā. Es domāju, ka... Visiem vecākiem vienā brīdī iestājas tas posms, ka liekas ārprāts, ko tās meitas ir uzvilkušas un ko tie puikši vispār velk. Tā kā pilnīgi viena alga. Galvenais, lai viņi paši jūtas ērti. Ja viņš nenāk klāt un tev nemets virsū, nu, tad, protams, ko tu var aizskart. Bet mēs tikko arī runājam un esam dzirdējuši tādas lietas, ka meitenes pašas uzvalkot kaut ko atkailinošāk. Labi, es domāju, ka krūšs tur ir meitene pa ielu nestaigās, bet ejot kaut kur gar pludmali vai kur, ka meitenes pašas tā kā vainīgas, ka mudina izteikt sev komentārus un tādas lietas. Es pateikšu varbūt tā ķecerīgu domu. Divas. Nē, vienmēr ir nē, bet tu vari turpināt runāt. Varbūt vienā brīdī var kļūt par jā, bet neceru uz to. Un otra doma īstenībā,
visiem večiem, kas liekas, ka viņi baigie mednieki tā tālāk. Īstenībā, ja tu gribi patiesas attiecības, tad abām pusēm ir jāiegulda. Ja tu iegulda tikai vienu pusi, tad beigās nekādas patiesas attiecības nenotiks. Ja jūs gribat tikai ot, uz vienu nakti, tad īstenībā tev ir arī skaidri jāpasaka tai meitenei. Un ja viņi kaut ko pat pēc tam izsapņo, nu tad tā ir viņas problēma. Jo tu jau tajā brīdī skaidri pateici, ka tu gribi uz vienu nakti. Ja viņi kaut ko sapņo tālāk, nu tā ir viņas problēma. Jo jābūt skaidriem spēles noteikumiem. Ja spēles noteikumi nav skaidri, nu tad, protams, ka cilvēki viļas. Viss. Bet meitene, jā, aplausi. Bet meitene, ejot pus atkailināt pa ielu, nekad nesaka jā un nekad nesaka, ka viņa grib kaut ko. Bet ir tādas situācijas, kad kāds pienāk un kaut ko piedāvā vai uzvedas tā, it kā drīkstētu atļauties vairāk nekā meitenei, kur, piemēram, ir apģērta. Mēs esam dzirdējuši tādas lietas, ka, ja meitene pati Instagramā liek atkailinošas bildes, tad viņa pati uz to provocē. Viņa drīkst saņemt komentārus Instagramā, DM message un tādas lietas. Es gribēju pateikt to, ka šo performansu mēs centāmies parādīt to, ka nevienā brīdī, kamēr cilvēks nav pateicis jā, tā nav atļauja viņam pieskarties. Tātad vienalga, cilvēks šādi var iet pie ielu. Cilvēks var šāds gulēt uz zemes, vienalga, tā kā ballītē piedzēries vai ko. Nevienā brīdī nedrīkst viņam iet klāt un atļauties pieskarties, atļauties vienalga izteikt kādu komentāru, piezīmi vai tādas lietas. Monika, mums komentārs. Jā. Provokācija, jā, protams, šeit ir abās, nu, abos gadījumos, bet es nezinu, vai man vienai tikai tā šķiet, ka uz ielas ir redzēti provocējoši gan sievietes, gan vīrieši. Vīrieši kaut kā biežāk izsaka šos aizskarošos vai vienalga komentārus, un tad liekas, nu, sievietes pašas provocē. Es esmu redzējis neskaitāms vīriešus, kuriem liekas, ka viņi ļoti skaisti izskatās līdz pusē atkailināt iet pa ielu vasarā. Nu, viņiem ir kārs. Bet es neesmu dzirdējis nevienu sievieti, kur viņiem izteikt kādus aizskrošus komentārus. Nu, varbūt padomā, tas ir tas, ko iepriekš jau arī teica. Un man šķiet, ka, jā, kad kaut kā puišiem liekas, kad viņi, nezinu, tādā veidā apliecina kaut ko savu, tā kā, kāds ir beigais džeks? Nezinu. Es tieši par to arī domāju, ka, piemēram, ja klubā dejo atkailināta meitene uz bāra letes, visi viņai pievērsīs citādāk uzmanību nekā tad, ja bārā uz letes dejos pus atkailināts vīrietis, par kur būs, hei, smieklīgi, viss ir forši, un sievietes droši vien viņam neies un neuzvedīsies tā, kā vīrieši bieži un uzvedās. Tāpēc es negribētu uzlikt tā kā vainu uz vīriešiem, jo seksuālā vardarbība notiek tiešām pret abiem dzimumiem, un, bet vienkārši. Tieši šī ir tāda situācija, kas parāda arī to, ka sieviete šajā brīdī, kad ir pusatkailināta, it kā provocē vairāk, bet tā nav. Patiesībā viņa nevienā brīdī nav pateikusi jā, atļaujai sev kaut ko pateikt, atļaujai sev pieskarties vai vēl sliktākajā gadījumā izvarot. Paldies par performansi. Man patīk, ka uz performansu saradās vairāk cilvēku, un kā beidzās performansu, tā viņa aizgatavojām. Lietas, kas mums interesē. Var iekomentēt? Jā, lūdzu, gaidu tev komentāru, Robert. Galvenais komentārs, kurš vai teikt, ka meitenes jebkurā gadījumā saprot, ka nu, noteikums ir tāds, ja jūs iziesiet plikā ar zīles, ar jums kāds runās. Vai mēģinās kaut ko izdarīt. Un, ja jūs iziesiet visbriesmīgākajās drēbēs, kas jums ir, un bez kosmētikas, un es nezinu, ar maisiņu galvā galvenais, lai jūs varat elpot, ja ar jums neviens nerunās. Nē. Man kolēģi pirms nedēļas teica, ka viņi ir gājusi skriet, sasvīdus, noticēs make-ups, un viņai tāpat kāds piesienās. Protams, ka ir izņēmumi, bet nu, vidēji meitenē, kas ir ļoti sakopusies un būs izaicinošāk, nosauksim to nu, jūsu terminā, apģērbusies, viņai pievērsīs uzmanību biežāk nekā pelākajai pelei. Un es domāju, ka ir viegli teikt, es tā saģērbos un man tagad aizskāra, ka man kāds pateica komentāru. Nu, mēs varam mēģināt mainīt pasauli vai arī saprast, ka ja man katru sestdienu kāds mēģina aiz rokas ievilkt toaletē, varbūt es esmu ne tajā klubā, varbūt man tas ir mugurā un tā kā es neattaisnoju vilkšanu klubā pret gribu tualetē, bet ja tas notiek katru sestdienu, nu, kaut ko tu dar nepareizi. Tātad meitenes nedrīkst labi izskatīties vai varbūt citai izpratnē labi ir īsts vārciņu un topiņš, varbūt tā viņa jūtas ērtāk? Izskaties kā gribi, bet nu, atbildi par sakām. Ja tu turpini darīt vienu to pašu
un tu dabūji vienu to pašu rezultātu. Ja tu gribi, lai mainās rezultāts, tad maini savu darbību. Nu, nevari mainīt. Pasauli nemainīsies dēļ tā, ka tev apnīk, ka tev izsaka komentārs. Nu, es turpināšu iet uz ielas klāt meitenēm, kuras labi izstās. Un ja viņas izstīsies briesmīgi, es ņem vienkārši... Tāpēc es ziemā braucu prom, jo ziemā sievietes ģerbjās pufīgajās dūnu jākās ar kapucēm. Nu, es tāpēc braukšu citur iepazīties, bet ja sieviete uz ielas izcīsies labi, es ņai iešu klāt un iepazīšos. Nu, tas ir, ja viņa negribēs, lai viņai kāds iet klāt, nu, viņa apģērbsies savādāk. Bet varbūt meitene negrib, lai viņai iet klāt, bet viņa vienkārši grib izcīties smuki. Jā, varbūt viņa iet uz randiņu ar savu puisi, kur viņa satiks tūlīt pēc apstūra nākamajā brīdī, jā. Tas īstenībā ir tas bezsakarīgais cilvēks, kurš valkās līdz vienkārši. Viņš staigā pakaļ un grib iepazīties. Mums ir komentārs. Jā, lūdzu. Ļoti labi, ka jūs aizsākāt šo tēmu par apģērbu, un es gribēju ievirzīt nedaudz tādā tomēr kultūras un sabiedrības tādā nedaudz niansē. Jo es pirms dažiem gadiem biju Kopenhāgenā, un man pavajadzās, ka bija ļoti ārkārtīgi Kopenhāgenai netipiski saulaina diena. Draudzene, kas tur jau vairākus gadus dzīvo, man uzaicinās pludmali, kas ir publiskā pludmali, nu līdzīgi, nu, gandrīz tā kā parkā bija cilvēki daudz sapulcējušies. Un draudzene parādīja, ka, nu, šeit var sauļoties atkālinātām krūtīm, es labprāt to izmantoju, bija nenormāla forša sajūta pasauļoties, kas Latvijā nav varbūt tik pierasta lieta. Un godīgi sakot, es ar atkālinātām krūtīm Kopenhāgenā jutos daudz drošāk, komfortablāk nekā Vecrīgā, izejot dienā ar, teiksim, īsu kleitu. Un kāpēc Kopenhāgenā es jūtos tā un Latvijā ar īsu kleitu, kas nav peltkostīms, kas nav atkālinātas krūtis, ir citādāk. Varbūt tās var tieši Džekas iekomentēt, kāpēc Džeki Latvijā atšķirās no Džekiem citur. Un kāpēc sievietēm ir jāmaina savs ģērbšanās stils, ja aizbraucot uz citu vietu var ģērbties tieši tāpat un justies forši, un neviens nepiesienās? Es nedomāju, ka ir jāmaina ģērbšanās stils, bet tu starp citu teici, ka, es pateikšu. Tu pasteici, tad... tie bija tavu vārdi. Nē, nē, es uzdošu pretī jautājumu. Aizēju pasteigā īsos svārkos Islam valstīs, kā būs? Tuvāk kalniem, prom no pilsētām, vai es, man vienkārši, nu, stāsts no dzīves, man māca stāstīja savu bērnības stāstu, viņai bija tajā laikā vīrietis no tām valstīm, un viņa bija aizbraukusi ciemos, un vienu dienu, kamēr viņš strādā, viņa ir izgājusi pastaigāties šortos un maikā, un viņa atnāk atpakaļ, un viņš uz viņu bļauj, tu saproti, ka tev veicās, ka tu dzīvi mājās atnāci, tā ka, nu, dažādās vietās pasaulē ir dažādas ētikas normas, vai mums ir labāk vai sliktāk, nu, vai citur var staigāt ar kailām krūtīm, nu, forši, bet ir otra galējība arī. Bet es domāju, ka kultūra Dānijā un kultūra Latvijā tik būtiski varbūt arī neatšķirās? Es neteikšu tieši, kas tieši, jo mēs tomēr esam sabiedriskā mēdijā, bet varbūt pagūglējiet, papētiet, kādas seksuālās darbības Dānijā ir legālas, kas gandrīz nekur citur pasaulē nav legālas. Katrā ziņā jautājums bija ļoti labs retorikai, jo es pilnībā varētu ar šo arī kaut kā savisties līdzīgi, ejot cauri centram uz to pašu savu randiņu ar savu puisi attiecībās. Es jūtos dažreiz neveikli, jo, man liekas, nav nemaz tik traki, man ir pliki pleci, bet nav nekas šausmīgi atkalināts un ir skatieni, dažreiz uzpīpināts mašīnas. Es varbūt esmu pie tā pieredus, bet varbūt kādu to uztver mazliet jūtīgāk. Jā, tāpēc... Varbūt žēl, ka mums ir tā. Tu rakstīji par vienu respondentu, kurš bija vīrietis, kurš bija izteicis viedokli par to, par Me Too, tā kā viņa tas bija ietekmējis, ka viņam bija žēl sievietes. Pastāst par to varbūt mazliet vairāk. Pēc tam, ka viņš padomāja, kad vīrieši padomā par to, vai ka vienalga, tas varbūt arī sievietes, es negribu koncentrēties tikai uz sievietēm. Bet... Tātad, jā, apskatīju daudz, tā kā jūs jau sākumā minēju, apskatīju daudz dažādus ieraksts, kas tika publiski veikti sociālo mediju telpā. Un tikai pāris no tiem, ja nemaldos 11, nu tiešām pāris bija veikti no vīriešu puses. Un tikai 3 ierakstos vīrieši izteica tā kā nožēlu par to, ko viņi dara. Un viņi atvainojās sievietēm visu puišu vārdā par to, ka hei, mēs tiešām esam cūkas. Nu, bāls, nu padomājam par to, ko mēs darām. Un... Un ar vienu no vīriešu kārtas pārstāvjiem es arī tikos, jo viņš savā ierakstā izteica šādu kā repliku par to, nu, ka arī viņam ir nācies saskarties ar kaut kādu vardarbības izpausmi pret viņu, kas tiek vērsta. Un tad, kad mēs runājāmies klātienē, tad
Viņš tiešām sajūtās ļoti, ļoti neērti un ar tādu kārtīgu nožēlu teica par to, nu, ka bāc. Šī visa kustība un tas, ka šis temats tiek pacēlts tagad publiski un publiski gan mediju telpā, gan vispār mēs starp mums runājot, ka viņam ir kauns. Viņam ir kauns gan par savu rīcību, par to, ko viņš ir darījis iespējams pagātnē. Un ka viņš tagad nekad vairs tā nedarītu, un ka viņš nekad vairs tā nerīkotos. Un kaut kā iekāpjot otru cilvēku kurpēs, jūtot tādu empātiju par to otru cilvēku, otru personu, un ko viņš iespējams nav aizdomājies. Un kas ir pozitīvais aspekts mītu kustībai? Es domāju, ka tas ir arī pozitīvais aspekts šai diskusijai. Arī, jā, es ļoti, ļoti ceru, ka cilvēki aizdomāsies par to, ka, nu, par to, kas mums liekas pašlaik ļoti pašsaprotams, ka tas tomēr, nu, citam tas nav pašsaprotami. Un mums vienkārši ir jāmāk iekāpt otru cilvēku kurpēs, jā. Robert, kāds būtu tavs secinājums, tuvojoties jau šīs diskusijas noslēgumam? Mēs tikko dzirdējām Paulas secinājumu, ļoti skaisti sakomplektētu. Zini, man nav tev atbildzīs, es tev nevaru atbildēt. Nu, man ļoti patika diskusija. Tu nepiekrīti man. Nē, es tā noteikti neteicu. Man ļoti patīk šī diskusija, jo mēs runājam par tēmu, kur katram cilvēkam ir viedoklis. Un man īpaši vērtīgi liekas tas, ka šeit mēs tomēr esam trīs cilvēki, kuriem ir savā ziņā ļoti dziļa pieredze šajā jautājumā. Ja? Vai tas ir tev, Paula, ja, par to, ka tu esi vēl to pētījusi akadēmiskā formātā, vai mums ir Latvijas Ballīša karaliene, kur zina tās aizkulises no sieviešu puses, vai tā ir tā mana pieredze mācot tos vīriešus. Man šķiet, ka tas ir ļoti kvalitatīvi. Man ir pašam ļoti interesanti dzirdēt, kas notiek skatītājos, jo man vienmēr ir interesanti redzēt, kas ir tas, kas notrigeroja, kas aizskāra kādu, kas lika stiepties pēc mikrofona, dīdīties, smaidīt, jā. Un vienmēr, man tāds aicinājums vienmēr cilvēkiem ir šajā tēmā, ir īpaši vīriešiem, kuri saka, ka viņi ir jauki un kad viņiem vispār patīk jaukas lietas dzīvē, tad es vienmēr viņiem prasu, ja tu esi tik jauks un tev patīk tikai fantastiskas jaukas lietas, tad vai vakarā inkognito režīmā tu meklē sievu? Mans varbūt secinājums vairāk būtu noslēgumā kā aicinājums vēlreiz visām tām sievietēm, kas ir izjutušas šo seksuālo vardarbību. Kaut kā varbūt mēģināt, ja tas ir caur sociālajiem tīkliem vai caur tādiem netik tuviem pieskainiem tikai caur vārdiem vai kaut kādiem komentāram mēģināt būt stiprākā, mēģināt to neuztvert tik nopietni un būt pašapzinīgām, pašapzinīgām un mācēt pateikt nē. Tas būtu galvenais. Neļaut sev uzspiest kaut ko, kas nav vēlams tavam garam, emocijai, dvēselēm, tavām interesēm vai jebkam citam. Un, jo dažreiz patiesībā tā mūsu tā nedrošības sajūta arī var aizvest līdz riskam tālāk. Tāpēc jāmācās teikt nē. Un vīriešiem noteikti vai sievietēm, kuras izmanto upurus, piemēram, nevajadzētu izmantot šo te citu cilvēku nedrošību, ja mēs redzam, ka cits cilvēks ir nedrošs par sevi, naivs, varbūt naivāks kā mēs paši, neizmanto to ļaunprātīgi savam labumam, jo tomēr, kā tu, Paula, teici, būt empātiskiem, domāt par citiem cilvēkiem, jo tāpēc jau mēs arī dzīvojam, kā mēs citā domnīcā vienmēr runājam to, ka mēs dzīvojam, lai darītu labu, lai būtu cilvēcīgi cilvēki, lai padarītu šo pasauli par labāku vietu. Un tiešām atgriežoties pie galvenā lampa šī gada temata par drosmi, es gribētu novēlēt visiem būt drosmīgākiem pret sevi, drosmīgiem cienīt citus un cienīt sevi un tiešām dzīvot dzīvi tā, lai pašam no sevis nav kauns, lai ir ērti pašam ar sevi, savām domām un saviem darbiem. Paldies visiem par dalību, vai kādam varbūt ir jautājumi no auditorijas? Man liekas, ka cilvēks pareizi pateica, bet īstenībā tas viss ir par robežām un īstenībā var meitene aiziet uz klubu un arī vienkārši grib padejot. Kāpēc nē? Un pat viņi varbūt ļoti izaicinās šis saģērbusies. Un kāpēc nē? Un kāpēc nē? Lai viņi iet padejot. Un katram cilvēkam jāsaprot, ko viņš pats no savas dzīves vēlas. Vai viņš vēlas tikai vienkārši nolaist vaiku, bet tad viņš to automātiski arī cilvēkam otram pasaka. Vai viņš tiešām vēlas atrast mīlestību. Un to, ko jūs teicāt, jā, ir daudz cilvēku, kas tiešām vakarā iet sociālajos tīklos un meklē sievu, un tas nav nekas nosodāms. Un viņš, tas pats cilvēks arī tajā pašā vakarā aiziet uz Pornhub un atrod sev kaut ko citu.
Un īstenībā viņš ļoti labi izdara. Izdara pakalpojumu ļoti daudzām sievietēm un ar vienlaicīgi sev, savai sirdsapziņai. Un arī tas nav nosodām. Jo mēs bieži vien runājam par seksualitāti, bet arī nerunājam arī īstenībā par visām seksualitātes izpausmēm. Un likums īstenībā arī ļoti labi un skaidri pasaka, kad īstenībā abām personām jābūt piekritušām to darīt. Tieši tā, viss, viss tur nav nekas pārprotams, jā. Tur vispār nav nekas pārprotams. Arī ģimenē ir seksuāla vardarbība, arī ģimenē abām personām jābūt piekritušām kaut ko darīt. Un tur arī ir ļoti liela empātija, jo mums jau lielākā seksuālā vardarbība īstenībā iespējams pat ir ģimenē. Tur ir tā lielākā problēma, jo tur jau veidojas visas atkarīgās attiecības, kur cilvēki īstenībā nespēja no tā visu izrauties ārā, kur viņi nesaprot, gadiem ilgi dzīvo, viņi nav neko citu redzējuši, viņiem vecākiem ir bijis kaut kas līdzīgs. Un tā ir lielākā problēma, un viņi vēl to iemāca saviem bērniem, kas tur pat blakus dzīvo. Paldies. Tas ir tieši tas, ko sākumā arī minēja, ka viss sākās no izglītošanas, pēc tam tā ir ģimene, protams, kas to vienkārši parāda praksē. Jā. Un es domāju, ka raidījums Cita domnīca 5LV YouTube kanālā FM noteikti runās par šo tematu vai par seksuālo vardarbību ģimenē. Mēs noteikti pacelsim šos te tematus vēl skaļāk un vēl dziļāk, padziļinātāk izpētīsim. Tāpēc paldies visiem, kuri uzdeva jautājumus, kuri izteica savu viedokli. Tiešām tas bija ļoti svarīgi mums, lai saprastu, kādā virzienā virzīties tālāk arī, par ko runāt vairāk, kas tiešām noklikš un izraisa vēlmi izteikt kaut ko. Paldies visiem, kas šodien šeit bija ieradušies. Mēs arī šo diskusiju beigsim ar tādu secinājumu, ka ir jābūt empātiskiem, kā jau mēs iepriekš sapratām, un ir jāsaprot un, savas robežas jā, un citu cilvēku robežas. Ir jābūt atbildīgiem gan par savu rīcību, jā. Gan par mūsu apkārtējiem. Mums vienkārši ir jādomā gan par sevi, gan par citiem. Tas viss ir par savstarpējo cieņu sabiedrībā, jā. Kur mums ir jāmācās. Mēs katru dienu mācāmies līdz visa savu mūžu beigām. Tā kā to jums arī novēlu. Paldies visiem! Mans vārds ir Monika Martinso, šī bija 5LV saruna platforma. Paldies Cita visiem. Domnīca! Paldies! Par to, ko grib zināt katrs jaunietis. Saruna platforma Cita domnīca.